El tema del agua, todo eso bien también. Sí. Vamos a pintar lo que necesites. Vinci. Lleva, increíble, no se puede reducir. Increíble. Sentadilla 7 meses. Vamos a meter la sentadilla búlgara. Ese es un brujo. ¿Eh? No, Cristiano. ¿Cristiano? Sí. ¿Tú qué religión eres? Yo creo que no soy de ninguna, pero. Yo tampoco, tío. Eso es literal. Si tuviera que elegir una, sería de pasamos luego a intentando aguantar esto directo, o si va, o bajar. Yo creo que intentando más, porque esa madera te cae mal, eso seguro es la parte de dentro. Sacar el pecho. Thank you.
Viņi vienmēr dzīkā šitos parastos, lai iesildītos, nu tādus. Un tu vienkārši pareizo krussoli pa pieciem iemet, otrā pusē pa pieciem. No kuriem no krāsas? Jā, no krāsas. Lai tu vēl, lai tu iesildītos. Savā
Nē, citreiz tu saisīs īs, bet viņi... Mans skatīja uz tos griezēm, ja tu visu laiku taisīs īs, tu garo nekad neuztaisīs, ja tev vajadzēs. Tādā ziņā, ja? Jo citreiz jau var jau būt, ka tu pagriezies, un viņš tā arī paliek šitā stāvot. Tad ej, vai ne? Bet ja viņš uzreiz ir reiz, ka viņš lēc, lai tev ir tā, tad griešanās brīdī, lai tu... Tev vajag. Tādā ziņā vairāk. Bet griezies tā, ka tu iet garām, ja tu mēs. Un tad vienkārši. Thank you.
tagad atkal ar to savu asi, tad dzies pie zārta. Ja neesi to bišķi ar usi, tad ir vēju. Nē, tāpēc, ka kā tev uzreiz šī tev ir uzlīst ir, un tu vispār esi izkustēties nevarat tev tā jākšķināt. Mm-hmm. Tur baigi agresīvi, tev kā viņš to pielīdz klāt ir vispār žreiz. Uzreiz tā kā jādabūt un cauri, lai viņi dabūtu bišķi nost vispār. Pamiņ, kā tā? Viņš ir kas šitā? Nē, sanāk atkal. Pataisīt, mēs sanāsim, lai es jūs... Lai es izsaukt. Nē, neviens jau nav vieglas ar tā.